Uz Līvānu novada kultūras centra skatuves visas dienas garumā virmoja emocijas. Norisinājās amatieru teātru iestudējumu skate, kurā piedalījās 6 kolektīvi no dažādiem Latgales novadiem. Mājinieki Līvānu novada kultūras centra amatieru teātris rādīja 2 Antona Čehova viencēlienus – Bildinājums un Lācis. Čehova lugas vienmēr ir par mīlestību, par kaislību. Par to, ka cilvēka dzīvība ir iekš mīlestības, jo bez mīlestības jau vienkārši mēs eksistējam, mums nav nekā cita skaistāka par to. Līvānu novada kultūras centra amatieru teātrī darbojas 25 aktieri, bet katrā iestudējumā tiek iesaistīta tikai daļa kolektīva, atkarībā no lugas un nepieciešamajiem personāžiem. Kolektīva vadītāja uzsver, ka amatieru teātrī darbojas teātra mākslas entuziasti, jo nav viegli izbrīvēt laiku mēģinājumiem, ņemot vērā, ka visiem ir savi darbi un ģimene. Tas ir šā brīža sapīgākais jautājums, jo režisora darbā svarīgākais moments ir sakrust to 2 asis – laiku un telpu, lai varētu vienā punktā sakopot man nepieciešamos cilvēkus. Tas tiešām aizņem 90% mana laika. Katru reizi, kad atveras skatuves priekškars, stāsts, kura iestudēšanā režisors un aktieri ir ieguldījuši lielu darbu un enerģiju, tiek nodots skatītāju vērtējumam. Ja nav uztraukuma, tad tas vairs nav labi. Aktierim vienmēr ir jābūt uztraukumam, jo cilvēka dvēsele nevar būt miera stāvoklī, viņai jābūt vienmēr uztrauktai. Tāpat kā daudzi citi amatieru teātri, arī Līvānu kolektīvs gatavojas piedalīties Latvijas Nacionālā kultūras centra organizētajā Latvijas amatieru teātru iestudējumu skatē gada izrāde 2019. Līdz ar dalību vietējā mēroga skatē ir izpildīts viens no priekšnoteikumiem, lai varētu piedalīties gada izrādē. Šobrīd paredzēts, ka skates gada izrāde Latgales reģionālā kārta norisināsies 22. un 23. februārī Rēzeknē, bet laiks un vieta vēl var tikt precizēta. Sandra Paegļkalne, Kaspars Deņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija.